Es esmu no Saldus, man sauc Jūlija, un pieteicosies projektā, jo zināju, ka ir tāds projekts vispār, un es gribēju izmantot šo iespēju, jo, protams, man ir ļoti ilgi jau problēmas ar seju sādu, jau 8 gadus izmocos, un es domāju, ka tas arī man varētu palīdzēt un tikt uz priekšu uz labāku rezultātu. Jā, tas noteikti palīdzēja, man pamainījās mani ieradumi, un es jau diezgan ilgi arī pirms tam tieši ar šo produktu līniju tīri kopu savādu. Vislabāk man patika, ka tiešām vislabākais rezultāts bija man sādas kopšanā. Jo ar citiem produktiem ir ļoti daudz dažādu mēģinājumu bijuši ar citiem produktiem, bet tieši šis ir tā kā ar lielāko rezultātu. Mans galvenais ieteikums būtu, lai būtu šī izturība un pacietība, jo ir tiešām ļoti grūti visu laiku ievērot šo ikdienas rutīnu vādas kopšanā. Un pareizs uzturs, protams, arī ir ļoti grūti ievērot, lai visu laiku tu ēstu pareizi, lai tev visu laiku tam sekot līdzi. Tāpēc izturība un pacietība.